Vēl otrdien, kad valdība pilnvaroja privatizācijas aģentūras vadību parakstīt līgumu ar izraudzītajiem bankas Citadel pircējiem, ASV fondu Ripplewood Holding, nekas neliecināja, ka šo piektdienu iecerētā darījuma pabeigšana varētu izgāzties. Šodien situācija pēkšņi mainījās, abi privatizācijas aģentūras vadas locekļi, kuriem ir tiesības parakstīt līgumu ar Citadels pircējiem, Ansis Spridzāns un Guntis Lauskis, to nolēma nedarīt un atkāpās no amatiem. Droši padrāmas avoti norāda, ka iespējams pēdējais piliens nu jau bijušo privatizācijas aģentūras valdes locekļu pacietībā bija cenas noteikšanas mehānisms, kas bankas īpaši sliktas darbības gadījumā varētu nepārsniegt pat 1 eiro. Nu jau bijušo privatizācijas aģentūras valdes priekšsēdētāju Ansis Spridzānu par amata atstāšanas iemesliem iztaujāja Kārlis Roķis. Kas bija konkrēti tas, kas personīgi jūs neapmierināja šajā te pārdošanas līgumā? Kas bija tie tas klupšanas akmens, tie aizķers punkti? Nu, šobrīd mēs nevaram komentēt konkrētos punktus, taču no iepriekšējās pieredzes es varu teikt, ka, nu, ja ir iespēja turpināt pārunas, ir sevišķi divus mēnešus, tad viennozīmīgi būtu bijis iespējams panākt labākus noteikumus. Un katrā ziņā valdībai vai Latvijas Republikai viennozīmīgi būtu labāk turpināt kaulēties nekā parakstīt līgumu, kāds viņš nu, ir uzreiz. Vai tiesa, ka viens no šiem te punktiem, par ko jūs runājat, kas konkrēti jūs varbūt neapmierināja, bija šis te iestrādētais mehānisms par šo te gala cenu, kāda tā varētu būt, un proti tas, ka šie te 74 miljoni eiro, ko iepriekš ir paudusi gan premjere, gan arī ekonomikas ministrs, kas varētu tikt saņemti par Citadels akcijām, ka šī summa varētu pie noteiktiem apstākļiem vēl mainīties uz leju? Tā atbilde būtu tāda, ka augšējā robeža ir iespējama arī lielāka nekā 74, un arī apakšējā ir iespējama zemāka, bet nu, manā skatījumā būtu jāsaka, ka tas ir ļoti liels diapazons. Un tāpēc es domāju, ka būtu turpināt sarunas, būtu droši vien bijis iespējams panākt sašaurinātāku vai precīzāk atrunāt šo te diapazonu. Jūsuprāt, šis te zemākais cenas, zemākā cenas robeža, tā ir tirguma atbilstoša, kas šajā līgumā ir iestrādāta? Nu, grūti pateikt, tāpēc, ka, nu, kā jau teicu, nu, tas ir atkarīgs no bankas darbības rezultātiem. Šobrīd banka Citadel strādā ar ļoti labiem darbības rezultātiem, un nu, es, man nav šaubu domāt, ka viņi arī tā turpinās. Līdz ar to es ticu, ka šobrīd publiski izskanējušie šis te skaidrs 74 tiks sasniegts. Bet jāņem vērā, ka cena jau nav vienīgais, kas ir līgumā iekļauts. Līgums sastāv no 70 vai pat vairāk lapusēm pašā tekstā un vēl ļoti daudziem pielikumiem. Un, nu, līdz ar to ir vēl cita riska arī, pie kā būtu jāpievēršas un kuras būtu jāturpina iespējams diskutēt. Un, ko var par šiem atlikušajiem pāris mēnešiem būtu bijis iespējams mainīt vai kaut nedaudz uzlabot. Kas tie pārējie riski, tie būtiskākie? Nu, daži un dažādi, bet nu, tas arī, nu, viens, protams, ir šis te pārdošanas termiņš, kurš jau ir bijis diskutēts. Nu, ir vēl citas lietas, nu, tur ar dažādām tiesvedībām tam līdzīgām lietām. Ar tiem apsolījumiem, ko dod privatizācijas aģentūra konkrētam investoram. Kāds ir jūsu pašu personīgais vērtējums, nu, komunicējot un redzot šos pircējus un arī iepazīstoties ar viņu sagatavotiem piedāvājumiem, vai šie tiešām ir ilgtermiņa investori, ja nu, tomēr drīzāk uzskatām par īstermiņa investoriem? Nu, tas, kas arī ir zināms un to, ko līdz šim ir ir komunicēts, protams, tie pārsvarā riska kapitālisti ir. Līdz ar to riska kapitālistu biznesa jau pamata formula ir nepalikt ilgi. Vai ne? Nu, viņi iegulda, nopelna naudu un virzās tālāk. Nu, protams, tas var
rezultēties tajā, ka būtu publisks piedāvājums, vēl kaut kādā savādākā veidā tiktu piesaistīts strateģisks investors uz ilgāku laiku, to mēs šobrīd grūti prognozēt. Vai šajā gadījumā, tomēr izšķiroties par šo soli, ja, nu, jūs uzskatāt, ka pašreizējos apstākļos banka tiek atdota par sviestmaizi? Nu, es nelietoju šādu terminu un nekad nelietošu. Nu, banku pārdot par tādiem noteikumiem, uz kādiem valdība ir spējusi vienoties ar pircēju. Es esmu atkāpies, jo es uzskatu, ka vēl bija 2 mēneši, ko uzlabot līguma noteikumus un iespējams panākt arī labāku to rezultātu. Kāpēc jūs parāt šādu steigu bija? Nu, man arī grūti komentēt. Nu, es neesmu politiķis, politiķi pieņem lēmumus pēc saviem apsvērumiem. Mēs šeit tomēr privatizācijas aģentūrā visu šos pēdējos 2 gadus, kopš es strādāju, mēs esam centušies būt nepolitiski un arī es, kad tiku šeit iecelts, es neesmu piesaistīts nevienai politiskai partijai. Lai cik tas dīvaini arī nebūtu iespējams privatizācijas aģentūra. Tāpēc tas mūsu galvenais uzdevums vienmēr ir bijis censties panākt pēc iespējas labākos noteikumus, tādi, kādi tie būtu, teiksim, ja tas būtu faktiski privāts pārdevējs, privāts pircējs, privātā vidē iespējams, un es esmu pārliecināts, privāts pārdevējs uz tādiem noteikumiem nebūtu parakstījies. Valsts ir savādāks pārdevējs, valstī iespējams šādu noteikumu ir nepieciešama un pieņemama, tāpēc, ka viņai ir citi strateģiskāki apsvērumi, kas ir labi, taču man ir arī personīgi jāņem un jāpieņem lēmumus, vai tie strateģiski apsolījumi, ko valsts ir gatava dot, nav pretrunā ar manis kā rūpīga saimnieka un principiem, kādi man ir jāievēro saskaņā ar likumiem strādājot privatizācijas aģentūrā. Paldies par interviju.